Labrīt un sveicu šajā ceturtdienas rītā. Šodien mēs sāksim lasīt sakam vārdus 28. Nodaļu. Ļaundari bēg, kaut neviens nevajā, bet taisnie ir droši kā lavas. Dumpīgai zemē valdnieku bez skaita, bet kur ļaudis prātīgi, tā zeme pastāvēs. Varens vīrs dara sūrdieņiem pāri, kā lietus gāzi, kas apsit labību. Kas bauslību atmet, slavina ļaundarus, kas bauslību ievēro, karo pret viņiem. Ļaundari nesaprot, kas ir tiesa, bet kas meklē kungu, tie saprot visu. Ļaundaris vienmēr bēg, kaut neviens viņa nevajā. Kad tu dari slikti, kad tu esi ļaundaris, tad tu vienmēr skaties pāri pleci. Jo tu nezini, kad tev noķers, tu dzīvo bailes. Miersi, ka tu dzīvo pareizi un godīgi. Dumpīgai zemē valdnieki bez skaita, bet kur ļauds prātīgi, tā zeme pastāvēs. Būsim prātīgi, nedumposimies, dzīvosim mierīgi. Varens vīrs, kas dara sūrdieniem pāri, kā lietas gāze, kas apsit labību. Tur nekādu paskaidrojumu nevajag. Kas bauslību atmet, slavina ļaundars, kas bauslību ievēro, karo pret viņu. Ja mēs atmetam Dieva vārdus, tad mēs būtībā netik vien slavinam ļaundars, bet mēs pievienojamies viņiem. Ļaunumu var tikai uzvarēt ar labu. Grēku var tikai pārvarēt ar Dieva vārdu. Ļaundari nesaprot, kas ir tiesa, bet kas meklē to kungu. Tie saprot visu. Redziet, ka mēs meklējam to kungu, ka mēs dzīvojam viņam. Tad viņš dod mums saprašanu visās lietās, jo viņš atver mūsu acis. Un mēs saprotam, un mēs, protams, atšķiet starp patiesību un nepatiesību, mēs zinām, kas ir tiesa. Mēs zinām, kas ir taisnas. Un jo vairāk tu zini Dieva vārdu, un jo vairāk tas tevi ir iekšā, jo mazāk tev var piemānīt un pievilt. Jo tu zini patiesību. Tu atzīsti patiesību, un patiesība dar tevi brīvu. Apņemsimies iedziļināties vēl vairāk Dieva vārdā. Un vēl vairāk atzīt patiesību. Un dzīvot vēl brīvāk. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais debes Tēvs, pateicamies par šo jauno dienu, ko Tu esi dāvājis. Pateicamies par Tavu žēlistību, kas ir grīts, ir jauna. Pateicamies, ka Tu mūs esi mīlējis ar mūžīgu mīlestību. Un mēs lūdzām, Kungs, palīdzi mums būt taisniem. Palīdzi mums mīlēt Tavu vārdu. Palīdzi mums, Kungs, meklēt vispirms Tavu valstību, Tavu taisnību. Zinādām, ka tad visas citas lietas mums taps piemestas. Palīdz mums staigāt ar Tevi visur un vienmēr. Palīdz mums Tevi godināt. Palīdz mums pārvarēt ļaunu ar labu. Nepatiesību ar patiesību. Kungs, mēs sevi no jauna nododam Tev kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Un izlūdzamies Tavu žēlistību un svētību. Mēs aizlūdzam par zemi, kurā dzīvojam, par tās valdniekiem un valdībām, un lūdzam, Kungs, lai Tu dod viņam gudrību, goda prātu, pareizi rīkoties, taisnīgi strādāt. Mēs aizlūdzam par kādu dvēseli, kas Tevi nepazīst. Mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, Kungs, kas sirds atveras Tev. Aizlūdzam par bēdīgiem, par izmisušiem, par tiem, kam cerību nav. Kungs dāvā. Aizlūdzam, Kungs, par slimājiem un lūdzam, lai Tu uzliec savu Tēva roku, lai Tu mierini, ziedini, stiprini un palīdz. Aizlūdzam par tiem, kuriem padoms trūks, lai viņi meklē Tevi. Apgaismo viņa ceļus. Aizlūdzam par bērniem, mazbērniem un mazmazbērniem. Lūdzam, lai Tu pasārgi visu ļaunu, kas šai pasaulē. Un lūdzam, Kungs, dod, lai mūsu gaisma spīd spoži, lai mēs būtu priekšzīmīgi ticībā, mīlestībā, labos darbos. Aizlūdzam par baznīcu, lūdzam, Kungs, svētī šķīstu un atjaunu. Un tagad, Kungs, uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu
Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ka tas būs atkal rītdiena.